Re, viss ēters ir te! Reaģēt uz nežēlību, kas atklājās Bučā un citās Ukrainas pilsētās pēc Krievijas armijas atkāpšanās, Eiropas komisija šodien rosināja noteikt jaunas sankcijas Krievijai. Šī būs jau piektā sankciju kārta kopš Krievijas karaspēka iebrukuma Ukrainā. Šoreiz Eiropas komisija piedāvā aizliegt ogļu importu no Krievijas un tās kuģu ienākšanu Eiropas Savienības ostās. Rosināts arī aizliegt darījumus ar banku VTB un vēl trim lielām Krievijas bankām, kas kopā veido apmēram 4. Daļu Krievijas banku sektora. Priekšlikumi arī paredz Krievijas un Baltkrievijas uzņēmumu autotransportam aizliegt iebraukt Eiropas Savienībā. Iecerēts arī paplašināt to Krievijas ražojumu sarakstu, kurus aizliegts importēt, tajā iekļaujot arī kokmateriālus, cementu, jūras veltes, alkoholiskos dzērienus un citus produktus. Savukārt uz Krieviju nedrīkstēs eksportēt kvantu datorus un citu augsta līmeņa tehnoloģiju. Plānots, ka Eiropas Savienības valstu ārlietu ministri par šīm sankcijām lems šonedēļ vai nākamās nedēļas sākumā. Un solidarizējoties ar Ukrainu, tās cīņā pret neizprovocēto un neattaisnojamo Krievijas militāro agresiju un karu, Latvijas ārlietu ministrija slēdz Krievijas konsulārās pārstāvniecības Daugavpilī un Liepājā un izraida visus to darbiniekus. Šis ir ne tikai diplomātisks žests, bet arī lēmums ar ļoti konkrētu un praktisku segumu, lai maksimāli ierobežotu Krievijas darbību Latvijas teritorijā un sašaurinātu diplomātiskās attiecības ar Krieviju. Protams, ka mēs rēķināmies, ka Krievijas federācija var atbildēt ar šo pašu soli, līdz ar to mēs esam sagatavojušies tam un ļoti rūpīgi izvērtējuši arī mūsu gatavību un turpmāko rīcību. Šodien lēmums tika paziņots Krievijas vēstniekam Latvijā Mihailam Baņinam. Krievijas ģenerālkonsulātu darbība Latvijā nav pieļaujama pēc 30. aprīļa dienas beigām. Līdz šim termiņam izraidāmajām personām Latvija ir jāpamet.